Sveiki visiem, dārgie draugi, mēs esam atpakaļ, mēs turpinām savu iekarošanu Kaldrijas karaļa, karaļvalstī, Kaldrija, nu vecā Kaldrijas karaļvalstī, ja nemaldos, tā viņu sauca. Un tā, lēnām mēs tad dzīvojam un tālāk, bet lieta tāda, ka mums tikko pieteica karu pēdējā frakcija, kas mums likās kaut cik lojāla. Nu, ne lojāli, bet atbalstīja kaut cik, es viņiem palīdzēju nedaudz. Bet nē, tā, karavānu neaiztiksim. Mēs uzreiz uzpildosimies, tā. Nu, to varam mēģināt. Domāt, cerams, tas izdosies. Un turpināsim savu iekarošanu. Es ceru, ka nebūs tā, ka mēs tur ujujuj, cik tur iekarosim ļoti daudz un tad nekā. Un sēdēsim, un cerams, ka tā nebūs, protams. Tā, sākās cīņa, dodamies, opā, cik smuks. Ja man nebūtu pils, es labprāt paņemtu tāds mūzika vēl tāda fonā. Tu, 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 tu. Labi, tā nav, bet tur kaut kas līdzīgi ir. Vismaz es kaut ko pusi, kas dod savu to, tā teikt, garšu sajust kaut cik. Es nezinu, vai jūs dzirdat, bet mūzika tiešām forša. Tum, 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 tum. Labi, es tagad neatdarināšu. Tad jums rādīsies, ja vēl nedzirdēsiet, tad jums vispār parādīsies slikts priekšstats, ļoti slikts. Un nedomāju, ka tad jau varēs kaut ko labot, bet tagad dodamies iekšā. Nē, tā neslikti vārti vaļā, nu ir labi. Laikam domāju, o, palīdzība nāk. Jā, palīdzība, kura šauj pa mums. Okei, tā, tad viņam viss nobetonēts, diezgan neslikti. Te nav nekādais iespējas, lai es tiktu. Bāc, viņi te normāli noformējušies. Viens uz viena torņa, otrs uz otru. Okei, es došos pirmais, tāds milzis būšu. Okei. Viņi paļubomies uz šitās kāpnītes. Es viņiem netraucēšu, došos uz šīs kāpnītes. Ak, jēziņās, viņi kamēr aizies tur. Es to tikmēr savu gaļīmo loku pašaudīšu. Bļaļ, gar purnu palido. Nu, nu, mums rekur ir ko pašaudīt ar savu gaļīmo loku. Kāpēc viņš tāds škīps? Man kāds paskaidros. Kā ar viņu uz zirga var braukāt vēl pie tam braukt un šaudīt? Es nesaprotu. Nu, kas tā par velna? Tuvākajā laikā nākamais, ko es izdarīšu, es nopirkšu labāku loku vai stopu vienalga, galvenais, lai nebūtu šis loks. Tā, re, kur arī mūsē ienāk. Ak, tu mēslis. Mana misija ir stopšā vai es atvākta. Es tikko tā izdomāju. Viņi man nepatīk diezko. Cik viņu tur daudz, jēziņās. Tur stāv, nu labi, tur jūs jau paši aizies, tad nē, ja tu šeien lūdzu. Mē! Ak jūs mēsli. Mēsli. Hitrie, tā, es tur varu uzkāpt. Nē, nevar. Nevar? A kā tad, ko, kur es esmu, kā lai es tieku atpakaļ? Mums vispār ir tāda sajūta, ka neviens nebūtu apdzīvojies. Un tagad no kurienes parādās, skrien tādi Ak jūs mēslatīt, jūs man armiju apšaudīsiet. Shot distance, tā. Tas nav tieši tas, ko es gribēju, bet tā, es tagad kaut kādi labirinti, es te nevaru iet vēl? Nē, varu. Opa! Čau, draugi! Ak jūs mēslatīt, man dastīsiet. Da nē, tikai viņu sapņos tā būs. Ak, jēziņās, jēziņ, jēziņos, tā. Stopi paliek, es viņus pavaktāšu, lai zina savu vietu. Tā, nu, nu. Ejiet pa kāpnītēm, ejiet. Es jums muguriņu pakasīšu ar savu Morning Staru. Jā, un tagad pagaidiet, es jums muguru gribu uztaisīt, muguras masāžu.
Velns parāvis, jums nepatīk muguras masāža? Ev, jūs! Ko tu sit man, es tev muguras masāžu gribu taisīt, nu labi. Ak, velns, tā, jā, redz, ka visi uzreiz pie manis. Ja man titul no aizmuguras ies pretinieki, tas jau būs pārāk hardcore. Tā, come on! Ev, man tīt atvāks. Jēziņās! Esmu nepareizā vietā, nepareizajiem cilvēkiem. Viņi man nav pakaļiet, nu jēziņās. Kroči mani atvilka. Bet nākamajā siegie es nepiedalīšos, vienkārši nav jēgas, ja man nostīs atkal visus par jaunajātais un tā tālāk. Es labāk laidīšu, lai jau mani cilvēki tur dodās. Rekur 46, 53, 30, 52. Tā. Calvin's meeting with the costume. Surrender, jā, kaņier, tā tālāk. Riskēt, neriskēt, labi, pofik. 17.33, drīz jau beigsies. Vai man karēju, vai viņiem, es nezinu. 7. Viss es dodos pats, man baili paliek, ka tu esi man armija jau apst. Ā, nē, jūs ko, pagad, tā, I wants... Labi, lai viņi paši dakauj tur visu, man īsti tagad, vienkārši man maz dzīve nav jēgas atkal. Tā, cik mēs tur esam? 97, tad jau vēl nekas. Ak, jēziņās! Nu labi, ko tur, ja jau sāku, tad... Nē, es negribu tur atkal pa labirintiem iet. Jā, retrīts. Mēs viņi tu it sabruks, viņi īsti nesaprot, kas notiek. Noteikti nesaprot. Ok, tā beidzām viņus. You are my prisoner. Nu jā, disko jūs kā neizdarījāt, ko teicāt, tas, ka tur, oj, varam līdz turēt šīs... Sir, we have taken Grunwalder Castle, do you wish to award it one of your vassals? Es došu tiem, kam ir tikai village. Tā, kurš pirmais bija? Rolfs, viņam tikai village. Dosim Rolfam. Labi. Es neredzu nekā dēļ šitā. Tā, cik tur cilvēciņi? Ko es neredzu nekā? 60, tā. Uz ētras, tā, kieziņās, tīt vēl ar šito būs jākājās. Nu, labi. 62 pret 110. Nu, mums ir kavalērija kaut kāda. Tas ir labi, bet, nu, bez kaujām arī uz parastas, rekur, uz parastas zemes arī neiztikt. Mēs tiek sākām savu invāziju, kura tu drīz beigsies un pāries uz aizsardzību. Jo, mēs bijām galvenais tas vilcējs spēks, bet tagad mums tas vilcējs spēks jau samazinājās. Pa kā es varētu, tā, man pat, ak, dieviņās. Lago nenormāli. Ev! Nu tu gan traki, ev! Tu kaut kas dabūs, esmu dusmīgs. Man vienu kavalēristu nost. Labi, es jāvi nost no savas zirga, kaut man dzīvību nav tik nemaz daudz. Es varētu pa labi, pa kreisi ar viņām mētāties. Bet kas jādara, tas jādara. Lai tādas kļūdas vairs nepieļaut. Tā, rekur. Kur tu bēd sev, mē? Rekur, dāk tu... Ah, opā, 360 noskaup, labi, tur 360. Nebija un noskaup arī nebija, bet smuki bija neslikti vismaz. Priekšu bota. Tāda zemnieka. Ak, ieziņās man tīt. Kādi uzskačātie. Kur, no, tas laidās lapās. Ev, nemirsti. Tā, es domāju, tas arī pretnieks, ja. Nu, nāc šurpu, es tev atriepšos. Es tev visu seju izkropļošu. Nāc šurpu.
Tā re, kur pārējiem. Mums dzīvu mazāk paliek, bet mēs dodam lielu plusu mūsējiem. Un piemēram šitā. Piemēram šī. Kas tas bija jau? Es tik parādīšu, kas te būs. Tā stopus noteikti, noteikti stopšāvēs. Un tu atvāks stopi, stopšāvēji. Kieziņās, tas būs pa zors. Opa. Kas tie par Bin Ladena sekotājiem, atbalstītājiem? Bin Ladens ir jau miris. Vismaz tā rakstīja, bet man liekas, ka tā nav taisnība, bet tikai kurš. Tā. Kas notiek tur viss? Te kaut te viņiem vispār tāda armija, ka pat sievietes armijā ņem. Nē, nu saprotu, tur kur man kā tie maideni. Nu, nevis Ukrainas maideni, bet maideni. Čiū, opa. Kad vajag, tad jau normāli var. Ev. Nāc šurpu. Nē, tā te jādabeidz ar loku. O, kāds naglais! Labi, tā. Nu, mēs esam liels, ar manu palīdzību lielāko daļu mēs jau tur tikām galā, re, kur visus dasita pēdējos. 26 paņemsim. Vairs īsti nekā tur laba ņemt vairs nav. Ēdienas arī sapirkos, jā, nu kas. Man liekas, pat iepriekšējā epizodā to varēja redzēt. Tā. Ergelon, Etriski, tā. Ukskal. Es jau domāju, pārņēmu jau domāju, nu pipēc. Tā. Aizbrauksim, izlūkosim, kas ir. Kas vēl kā notiek? Tā, veluca. Pa karavāni varbūt kaut ko dabūsim labu. Ā! Tvoj! Nē, vispār viņi uz zirgiem ļoti daudz. Negribas, lai pēd... Ev! Pagaidu, jūs gribat... Gribat pateikt, tā, vēl viens, nu labi, te var dabūsim. Paga. No mūsu ciematiem skrien nes uz pilsētu. Uz pilsētu nes, uz svešu pilsētu, pretinieku pilsētu nes. Resursus, nu to sēdienu, nu pipēc. Nu tā, nu tagad varam. Ā, tagad jau viņš bēg, laikam. Nē, viņš vienkārši travelingoja, nu bet nu mēs... Surrender or die. Ok. 62 pret 131. Cerams, ka tagad kavalērija būs vairākumā. Ai, jēziņa. Nē, nu kavalērija ir tas labi. Vismaz varēsim pirmās pretinieka līnijas pārraud. Tad viņš kris panikā. Tā, re, kur arī pretinieki. Nu, es arī kādu gribu atvākt. Roču vajag nokāpt no zirga. Bet tagad es viņu nedzirdīšu! Ok, jūs mēslu. Tā, kas tur palika par... Karali... Jebāč kādus bruņus. Smuk vispār izstās. Tikai kauties viņš redz, ka nemāk. Tas jau acīm redzami, ka tikai ar to škēpu kaut kā vispār ne tā, kā vajag škēpu izmantot. Tā, 40. Nu, kā tur būs mums? 12 pret 27, 7 pret 34. Tā jau man patīk. Opa, 5, nē. Balanse, nu šito varbūt paņemsim. Tā, tas arī viss. Vēl kārta otrais lords, kurš tika uzvarēts. Tā, cik mēs esam uz kājām? 31 tikai. Vienalga aizskriesim, paskatīties, kas vēl kā notiek. Tā.
400, nu par agru vēl, par agru. Bet tā labāk tā vietā. Mēs domāju, kamēr mums būtu ļoti izdevīgi aiziet apstīties, kas mums notiek pašā galvaspilsētā. Labi, galvaspilsēta viņa vēl nav. Galvaspils ir šeit. Galvaspilsētas vēl nav. Nē, nu tā, nedaudz pa nedaudz, re, kur vienu pili jau tikko, nu, iekrojām, cerams, ka tik ātri neatkaros. Tā, tu jāiet pastīties, kas mums kaut kas notiek labs, kaut kas interesants, kas tas skraida mums. Traveling. Traveling Grunwalders. Tā, yes, sir. Tā. I wish to ask something. What is dream? Blin. Tā. How goes the war? Ok, ieziņās. We have been hitting them very hard and giving them little chance. Labi, tā. Ups. Mēs vispār ar viņiem neesam kaušies, ar nordiem neko. Tā, ar rūthukiem. Ok, mēs ar visām frakcijām esam karot, tā kā mums diez ko palīdzību nav kam prasīt. Un arī nav, nu vienkārši, ko satiec pirmo no citas frakcijas, to arī močī, diezgan vienkārši. Tā, cik mums naudas? Manage the garrison. Tā, jā, domāju, noliksim mūsu to prizoneru šeit, visus prizoners, divu lordus. Jā, tā, domāju, tā, ka... Kur tas bija managers? Recruit some troops. Domā... There are no left, sir. You can recruit. Ok, tagad aiziesim uz galvu pie... Uz to pašu pili. Patusēsim tur. Te varbūt kaut kas ir. Nē, nekā. Mēs tur varam ielikt. Ļoti grūtām dienām šādas materiālas. Galvenais zābaki un simdi. Vairs... kādi zābaki un simdi? Tas ir ziemā. Tā, give me a report about my army. Tā, tas nav tas, tas nav tas, tā, training, I want to recruit Sweden. Nē, lai viņš neskrien, nu tad būs ļoti slikti. Tāpēc, ka kādu viņu atkal atvāks, lai vai nu kā tā, Sweden guard. Labi, te nekā mums jauna nav. Tu. Kas mums tavernā darās? Atkal dzērāji. Ak, dieviņās, dzērājis. Tu vispār zini, kas es esmu? Vai tu tas ir tas partizāns, viens no partizāniem? Tā, kas tu mums esi, Ransom Broker? Tā. Tā, tagad domāju, mums vajadzētu aizbraukt kādas dzerauņas palaupīt. Naudiņu vajag. Domāju, pabraukāsimies par šīm dzerauņām. Vienkārši, mums tagad brīvu izvēlu braucis, kurien gribi, bet galvenais pārāk tālu neaiziet tur iespiedīs. Lai cik daudz mēs arī nebūtu, nē, nu kaut gan, ja visi kavalēristi un mēs cīnāmies uz lauku, tad, protams, problēma nav. Kavalērija visus nomin. Jā. Protams, arī vajag kādus kājniekus, bet nu... Bet nu, ja ir kavalērija, kājniekus ne īpaši arī vajag. Es nezinu, man vairāk kavalērija patīk, tas diezgan logiski vienkārši. Protams, ja pretniekiem škiepneši tur daf. Tā, bandītus, nē, nafig man tur kaut ko čakarēties ar bandītiem. Kaut gan... Nē. Ai, labi, dosimies pie nākamā. Es dzirdēju, ka te iepriekš vienu manu rekrūtu nosta, kas grib armiju vāca. Nu, tī taisēsim atriepsimies. Pastīsimies, kas tur ir. Kas tur par garizonu? Uz suno par agri vēl būtu iet. Bet padedzināt jau var? Jā. Tieši tā, ka padedzināt var. Attempt to forcefully recruit some villagers. 15 villageri un dedzinam. Tā. Čiņ. Ohohoho! Tā, viņi tu... Tas būs 106 pret 208. O, šis ir interesanti. Pret bandītiem. Pret bandītiem, jā. Uz dzerauņus vienīgais tas, ka... Bet mēs esam mazākumā. Nu, mums kavalērie, mums ir... Mēs varam nomīdīt vienkārši. Tām! Smuka vispār dzeraunīt.
Labi, es kāpju no zirga, te nav nekādu zirgnešu, tāpēc... Man tī to lātvāks. Mēsli jūs. Ej, kavalēris, dodies pie pārējiem! Ja kāds nokritīs un atslēgsies, dosies uz raktuvēm, tieši tā, lai karavānus apsargātu. Tā visbīstamākā profesija tagad šajā laikā mūsu karaļvalstī. Jo pretinieki ir visi, izņemot mūsējiem, bet mēs esam maz un... Vēl nav tik viss čotka, kā vajadzētu būt it kā. Opā, kāds āmurs viņam pipēts. Pipēts. Te kaut kas mums aizmugrē. Klausies, tu ar savu šildu tu daudz... Man galīgi neinteresē, kāds jau tur šilds. Kaujamies labāk. Ak, ieziņās. Kas tas pa... Ah, viņi pārrāva mūsu flangu. Ui, kādu flangu. Ak, ieziņās. Mēs dažus nostam, viņi spaunojas un spaunojas. Vai mēs tik ātri viņus nostam, man nav ne mazākās idejas. Tak ieziņās, tak sit nos, nu. Jā, villager ar bandītiem cīnās. Nē, nu, tas nekad nav iespējams. Man liekas, villager vispār stāvētu malā un... Vai vispār trešā pusē iesaistītos. Zin kā, viena puse pret otru, pret un vēl viena. Davai, nu. Tium. Tā, vēl viens. Ak, ieziņās. Kad vajag manējiet lien pie manis un apsargā, kad nevajag tur ar čerņu strādā. Tā. O, atnāca beidzot viens mums man lojāls cilvēks, ar kuru mēs jau cerams jau no pašā invāzijas sākuma. Mēs jau laikam esam nedaudz kaut pierādījuši, ka jau visi karu pieteica, ka neesam parasta bandītu tur bariņš. Varbūt esam, bet varbūt pagaidām esam, bet ar laiku viss mainīsies, ceru. Negribas jau pret visiem karot, vispār zin kā tur paprasīt palīdzību tur ar... Citu pārti uztaisīt ar citu frakciju, tur visi brauc, dom, visi tur pipsī, lemstās. Un tā tālāk. Nevis tik, ok, tu... Ā, es tieši centrā iespaunojos. Es gan nepatīkama situācija. Ai, atvāc man tā. 1980, cik viņiem palika? Tā, 19 par 22, 16, 17, 4, vēl. 19, 15. Ā, visa armija nosprāga, kročies ležos lapās. Tā, tu gribi pateikt, 50 cilvēki ir ievainoti, es tad kustēšos vēl lēnāk nekā pats. Pats gliemezes, es domāju, visus atlaidīšu pie velna. Pie vēlna vēl ir laiks visu savākt. Nu, pēc tam naudu maksāt ievainotiem. Nu, come on, viņi pat nevar neko normālu izdarīt, kā tikai... Ah, ribas sāp. Kaut kā kavalēri varēja paturēt? Ja, nu, ja sāku jau visus laist vaļā, tad jau arī laidīšu tā. Intelektu, un tagad vajag kaut ko tādu, tā. Surgery, age point, the skill gives chance that mortally struck to well be wounded. Nē, tas nav first aid, heroes gain. Persuasion, nē. Ā, ot šito varbūt, jā. Mēs kā tagad karalis vajadzētu tā kā pateikt, ev, aizai. Nezinu, gribi, davai mieru paslēdzam, nu davai. Bet tagad viņi saka, nē, tu ko, tu vispār.
Tā, nē, nu mūs tagad sāk ielikt no abām pusēm. No! Ah! Jēziņās! Pipets, pipets! We fought till you zindēn! Labi, surrenderam, nav jēgas tur mocīties. Un tagad sākās tā fāze, kad vajadzētu pāriet mums uz defensu. Have made peace. Man neinteresē. Tā, mēs te naudiņu kaut kur dabūjam. Naudiņā, tā, viss lootots tiek. Laidot mani ārā! Tā, ko esmu pazaudējis? Ak, jēziņās. Vismaz kurpes! Mammi bija mājās kurpes. Tā, nav nekur sviegie. Viss normāli, pagaidām tikai, kad dedzina villages. Ak, dievs, tagad vēl uz kaut kādiem lūteriem. Nu, šito, davai, 1-11. Tad arī pastīšos, man tak bruņu nav, jidrit, vai, un tad arī parādīšu, cik es labs karalis esmu. Tiņ, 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 tiņ. Nu jā, es nebrīnos, kāpēc man loks ir tik škīps, viņš tak ir pats sūdīgākais loks, kas iespējams. Opā, tā, viju! Oh! Jūs manu zirgu tuvīt. Tā, lokšāvējs. Man viņi vistrakāk nepatīk, tad, kad man bruņu nav. Opā. Rekur, opā, te pat veseli divi. Tā, man kā sāk vairāk, ie vairāk un vairāk tiek ievainot zirgs. Ai, nevienu šajā aplī. Au! Tā, rekur lokšā vai kā tā. Ah, tu. Saņem. Pā, rekur vēl viens. Au! Ā! Au! Ew! Ai, jēziņās, pipēc. Surrender, palika tikai 4, tikai 4! Nu kāpēc tā? Jēziņās. Wide be an order terminal chains met upam zero additional warning country there's a mid dangerous. Labi. Samaksāsim, lai mums baiet, bet bēc, kāda jēga maksāt, ja tur vēl bars tādu ananās. Viu! Viss. Laižamies lapās. Tā, nu ko? Tagad lēnām viss bruņas galvenais jānopērk, cik mums naudiņas? 1800. Ok, labi. Tā, tagad kaut kas tāds mošanīs aizdomā. Tā. Uxkale, Uxkale, Bale, Uxkale. Tā, te fermerīši skraida, tralalalalala. Opā, baronesa te kaut kāda. Nu, aiziesim apciemosimies. Baronesa Consenio Clethi. Izklausās pēc Assassin's Creed. Yes, sir. Jo, jo, jo. Com is taken captive. Labi. Tā. Mums te tāds grūdaks. Grūdaks. Tā, cik nu kas mums te lādītē palika? Pamēģināsim pārdot. Pamēģināsim pārdot un nopirkt kaut kādas bruņas. Nu, nezinu, vai vismaz. Nu, vismaz, lai kaut kāda bruņa būtu. Protams, ne uzreiz tādā. Kāpēc 35 to neslikti izstās? Ak, jēziņās. Visi tik lēti maksā mums te. Tā, ko mēs varam nopirkt? Mums 2000. Bet viņam bruņas ļoti sliktās. Kāda jēga man pirkt šito, ja šis ir pat nedaudz labāks un viņš maksā daudzreiz lētāk? Protams, jau gribētos kaut kā mošiņāku. Pagaidām noderēs šāds. Jā.
Tā. Nu ko, laikam domāju, šodien pietiks. Nedaudz pārkstījāmies, mūs palika, nu vismaz vienu pili iekarojam, tas ir labi. Un jā, labi, visiem čau, uz drīz tikšanos.